daba un dzīvnieki. Tas viss iedvesmo darīt un radīt. Akmens rotas. Rotas no dabīgajiem akmeņiem – oriģināls roku darbs. Rotu darinātāja Inga Grundmane sevi sauc par laimīgu cilvēku, kas pati plāno savu laiku un dara to, kas viņai sagādā prieku. Akmeņi patika, kas man ir vienmēr. Arī tad, kad es biju maza, tad man patika lieli akmeņi. Tad es lēnām pārgāju pie tādiem olīšiem nesas. Esmu liepēniec, mums ir jūra. Tur ir ļoti skaisti dažādi akmeņi. Pastrādājusi draugu Indijas veikaliņā, Inga sapratusi, kas ir akmens un ka tie ir viņas aicinājums. Sīrīju plauktus, paņēmu vienu rokā, paņēmu otru, au, runā dažādi. Tā sākās interesi, un tā es nonākusi pie tā, ko es daru. Man ir tā, ka jābūt akmeņos. Tā ir pirmā saprātīgā dzīvības forma virs zemes ir akmenis kā tāds. Tur ir tāda informācija iekšā. Katram akmenim ir sava matrica, sava kodu ierakstīta. Tāpēc viņi spēja uz mums darboties ļoti dziļi. Viņi spēja atvērt vaļā visas mūsu vecās programmas. Viņi spēja dzēst, viņi spēja palīdzēt mums atcerēties kaut kādas lietas, kuras mēs esam darījuši iepriekš jau. Nu, es domāju, iepriekšējās dzīves. Rotu darinātāji uzskata, ka mums nav viena noteikta veiksmes, mīlestības vai bagātības akmens. Patiesība ir tāda, ka mūsu ķermenis zina, ko mums tieši šī brīdī visvairāk vajag. Jo nav tā, es tagad uzlikšu vienu akmenu un vismaz laimīgs staigāšu. Jā, astrologi nosaka tavu akmenu un nenokļūdīsies, un viņš uz tevi strādās. Bet katrā periodā, katrā dzīves brīdī ir kaut kas cits, kas var tieši šī brīdī palīdzēt. Sevī jāieklausies, tikai un vienīgi. Neņemiet nekad akmenu, kurš jums nepatīk. Ja tu dzīvē dari to, kas tev patīk, ja tas ir tavs īstais ceļš, zināšanas un vajadzīgā informācija par to atnāks pašas. Kā kurš saprot, kas ir veiksme? Pastāv, teiksim, ieskats, kad ir veiksmes akmeņi. Kas katram ir veiksme? Es domāju, uzskatu sev par veiksmīgu cilvēku. Ja es daru to, kas man ir jādara, es esmu laimīgi esot tajā, es spēju to dot. Ja mēs atrodam veidu, kā mēs varam dot, tad mēs būsim patiesi laimīgi. Mēs varam ņemt un ņemt un ņemt, un nekad mēs nejūtīsimies piepildīt. Mēs jūtamies piepildīt tad, kad mēs varam dot.